čoms no Usmas īstenībā. Viņš teica, ka šī vietā neviens vēl nekad nav nenoķēris. Pagaidām, tad mēs taisam tās derības vai netaisim? Derības vajag? Nu viss, tad davai. Zaudētā lēc ūdenī? Zaudētājs lēc pliks ūdenī. Pilnīgi pliks? Jā. Bet ja abiem pārējiem nav, tad tas, Ja mums nevienam nav zivs, tad Giņš to es zaudējis. Nu nē! Jā. Es atvainojos. Tā kā mums ir gaidāmi lieli viesi, tad pirms lieliem viesiem ir jāsakārto māja un jāpārbaudo, viss ir kārtībā. Arī zem gultas, jā. Un mēs nolēmām ieskriet pārbaudīt, vai tā Usmas ezera slava atbilst īstenībai, vai te līdeks ir un vai te var vest liels ciemiņus, olimpiskus ciemiņus. Pats svarīgākais jautājums, kur ir apsolītās līdeks? Kur ir apsolītās zivis? Nu, gan jau, ka viņas ir ezerā, tikai kaut kur slēpjās. Varbūt viņām nav īstais laiks, kad ēst. Šito jūs visiem stāstiet. Vajag labi strādāt. Visi brauc un tic. Cilvēki brauc pēdējā laikā ļoti daudz. Usmas ezerā vienmēr ir bijusi tāda īpaša vieta uz Latvijas ūdeņu kartes, bet vienā brīdī viņš tā kā padzisa un varbūt to arī atvest atpakaļ uz to punktu, kas līdz tam noveda un kas notika pēc tam. Tie kādi 10 gadi atpakaļ droši vien bija, vai ne? Jā, nu būs 10 gadi jau riņķī un tagad jau ar pilnīgi skaidru pārliecību var teikt, ka tā bija totālākā pārzveja. Pats galvenais bija tīkla daudzums un tur tāda jau visatļautība, kad zemēra zivs ļoti daudz, patur lomā un tieši ar tīkliem. Tāds bija, tādi cilvēki tika noķerti. Gan jau, ka arī makšķernieki, ja nav tāds regulārs kontrols, arī jau ir čaļi, kam paslid kāja un arī paņem vairāk, paņem tās pašas zemēra zivs. Man patika, te nesen sociālos redzēju, kā Matīs Žagars pateica par to, kā ir, ja ņem vairāk zivis nekā vajag. Tas bija ļoti, ļoti trāpīgs. Sūda brāļi, jāsaka. Tā bija. Kempingos pie ezera, makšķernieks jau pirms tiem 10 gadiem sāka izzust kā suga. Vienkārši cilvēki teica, Usma ir pēdējā vieta, kur mēs izvēlētos braukt, un tā arī darīja, nebrauca. Tad šobrīd mēs jūtam, kad makšķernieki atgriežas, tādi nelikumīgi tīkli, tādi gadījumi ir 1-2 gadi griezumā. Varbūt kāds peldošs ūdens, tur pa daudz salikts, kaut kas tāds. Kādas ir tev zināmās lielākās līdekas, kādas te ir noķertas? Tāda, ko es pats esmu iecēlis uztveramajā tīkliņā, nav milzīgi liela, 8,7 kg, bet tādas, ka ir ķertas 12 kg pār, tas ir, tādas ir vairāk vīri stāstījuši. Labi, pēdējais svarīgākais jautājums, kurā virzienā mums braukt pēc tam 1,2 m un lielākā? Tepat līdzīgs labs iepratī meķiem, redzi, te ir superīgākā veģetācija un nav īpaši dziļš. Un sēkļi, šobrīd jābrauc uz sēkļiem, uz dišu sēkli, uz godeļu sēkli un jābrauc uz sēkļiem. Viss mēs laižam uz līcīti un uz sēkļiem. Paldies tev par sarunu un lai izdodas panākt to alūksni. Atsaksim. Čau. Čau. Gunāra, vai tev ir šī ezera licence? Usma ir licence ezera. Zini, kāda sūda? Man liekas, ka viņi sāk darboties stundu pēc nopirkšanas. Velcēt arī drīkst no 1. maija līdz 31. maijā. Tā jau arī uz specialitāti. Tikai, lai atrastu vējas zivis. Tikai. Saprat? Tā notiek, ka mēs esam tieši uz kances, tas stāstos arī. Mēs varam gan uz sāniem mētāt, gan uz priekšu un pāri tam sēklam. Pasties, stingri pašsit. Kā tas iespējams ir? Normāli capīt bija.
tajā pašā vietā? Sačuku. Neliekas, baigi liela viņa pagarām tikai plēš pretī, bet... Nu, zin kā, varbūt paņem sačuku, es nevaru saprast īsti. Viņa augšā arī nenāk, viņa vispār nespārdās. Nu, nāk klāt pie lajos uz viņu. Es nezinu, cik viņa liela tiešām. Viņa nav sākusi spārdīties, nereiz nav paspārdījusies. Reiz tā ir laba zīmē. Nu, mēs otrajā metienā. Tagad skaties, vai tu savus acis dabūji sapakaļ. Es ceru. Tā. Nē, es būtu tagad projām. Skaisti iepazīšanās, labs sākums. Pirmajā metienā man pārkoda stingeri, otrajā metienā cerēju, ka būs tā pati zivs, ka varēs izglābt, bet jāmet trešo reizi. Laižam vaļā. Skaisti trīniecīgi tāda, ne? Nu ļoti labi. Ļoti laba sākuma stadija copēja. Ļoti laba sākuma, mums ir ļoti laba sākuma. Forši ir, ka labi sākās. Viss ezers vieniem pašiem. Jauki. Viņam saprast, viņš nāk, viņš tā nav, man šitā mazāk. Boigo aktīvo, tādu maucienu. Es to zinu. Uzvelku ārā, šito arī. Čau. Paldies. Labs, tādas spēcīgas copis, viņš to arī tāds mauciens. Pašu stūrīšu. Maza dežuranta. Atā. Nu. Uz leju. Aiziet. Ir. Jā. Nav liela. Ir sēklīts, ir zāles, ir zivis. Bišķiņ ātrāk viņus atsaucas nekā pie zālēm, pie krasta zālēm. Nu, kādu lielāku varētu pa ceļam sagrābt šitās zīmeļus. Tad varētu palielināt izmēri. Jā. Aiziet pasūdzies karalienei. Šitādas. Es ceru, ka tās mazās ar katru šādu pieredzi kļūst gudrākas. Šodien pārbaudījām vietiņas, zināmas un nezināmas. Atradām zivis. Izmērs no sākuma bija šitās, pēc tam drusku samazinājās, bet tas nekas, apetīti bija. Jā, kopā kaut kādas 7 zivs laikam bija laivā, vēl copis bija. Priekš tāda vēlās pēcpusdienas ieskrējuma, baigi ok, tā kā jāiet zvanīt kungiem. Jā, triņš, kur jūs esat? Tiekamies! Labrīt! Mārcis ir ne tikai gids šeit, bet arī no cik gadu vecuma? No 4 gadu vecuma. Nu, lūk, tā kā nevajag mums ne dziļuma kartes, ne kruķus, vai ne? Nu, pa lielam nē, jā, bet kā jau es tev vakar teicu, Usmas ezers ir tas, kurš atklājas ne visiem, atklājas retajiem. Vai viņš mums atklāsies šodien, to mēs noskaidrosim.
Čau, vecīt. Tu vēl neesi mirs. Čau. Patīk vēl makšķerēt? Vēl patīk makšķerēt? Čau visiem. Mums ir pietiekami. Nofilmē man kostīmu. Viņa ātri to bildi aiznes prom, es redzēju. Čau. Šodien mums ir 4. reizi pa kārtu, 4. gads. Mums notiek makšķerēšanas nometne bērniem. 5 dienas viņi pavada pie Usmas ezera, mācās apgūst gan pludiņu makšķerēšanu, gan spinningošanu. Mēs iepazīstam arī zvejas arodu, pie mums ciemojas arī zinātnieki. Arī šodien būs VVD pārstāvs, kas stāstīs par makšķernieku ētiku un zivju resursu aizsardzību, par to, cik svarīgi ir katra makšķernieka domāšanas veids pareizs ar domu par nākotni. Un piekdien mums vienmēr ir kā tāds ķirsīts uz tortes, kad pie mums ciemojas sportisti un ar laivām izvizina jauniešus pa ezeru. Tad viņi var iepazīt arī šo spinningošanas veidu. Pagājušā nedēļā gan lieliem paveicās. Viņiem tiešām katram tika makšķerēšanas sesija kopā ar Lauru. Un tad jau, jā, āķis lūpā ir, jo šajā gadā vietas uz šo nometni izķēra 3 minūtes. Ātrāk kā jaunā Rīgas teātra biļetes. Jā. Es jums izstāstīšu, ko saķēra bērni, jums ir jāmēģina viņu pārspēt, ja? Tas, ok, mums tieši vajadzēja kaut kādu čelējumu. Bērnu klasikā, bez kaut kādiem pano. Mums nav pano vispār. Jā, tu vispār bez pano zini, mēs nezinām, kas tāds ir. Bija 2,5 stundās 13 līdekas, no kurām 3 bija 3,70. Tad puikam bija rekords personīgais 83. līdeka. Bet tas arī ir viss noteikti. Tad ar katru grupiņas bija ūdenī maksimums 2,5–3 stundas. Tad pa 2,5–3 stundām virs 10 zivīm un ar vienu virs 83. Pa 2,5 stundām virs smaukšanās lūdzu. Es esmu pirmo reizi uzmāku, ko man darīt. Tie bērni arī bija ūdenī no laivas pirmo reizi. Kur var nometnē pierakstīties? Jā, pieteikties. Bet mēs nevaram uz kaut ko sadarēt. Tā lai interesantāk visiem. Sākās uzreiz, jā. Es gribu kaut ko vinnēt. Labi, par ko sadarām? Par ko sadarām? Uz lasmaņa inventāru. Aiziet. Šī tādas makšķerēšanas zābakus es neesmu redzējis. Es gandrīz vakar aizbraucu uz Decathlonu nopirkt, lai es izskatos pēc makšķernieku, bet es domāju, kā mēs tikko mēģinu pierādīt. Uzmanīgi. Salauzīs kādu, salauzīšu degunu. Apsveic ar iekļūšanu vispār Eiropas čempionāta fināla turnīrā. Šausmīgi priecīgs bija, godīgi. Es nezinu, kaut kā sen nebija bijis tik priecīgs. Jā? Cilvēkiem tādas emocijas baigi svarīgas ir. Pietrūk, jā. Un tagad uzreiz no rīta jābrauc šeit. Jā. Cik forši! Ko labāk varētu darīt? Nereāli. Ja vēl noķersim zivis. Nē, mēs noķersim. Jautājums ir vienkārši cik lielas. Paskaties, kā tā laiviet ārā, mēs tā neiesim. Šausmas. Šī tik daudz čaļu laivā makšķerēšu nav. Šitā noķeram kaut ko. Kas jāsaka? Neatsakas, pie velnā! Šitā ķemīte sen nav bijusi. Tur ir mānekļu spaiņas, tu vari izvēlēties, ko tu gribi, kas tev uzrunā. Bet, ja tu gribi mest ūdeņos, mānekļus piekapini kaut kam galā. Ir bijis kādreiz, ka tu uzliec visu un aizmirst uzāķēt. Tā kā sakabināt, un tad tu meti sev savu māni big baitiņu, un tu skaties, kā viņš šmuka aizmirst. Mums ir no muguras, mēs arī sāksim šeit. Pagā, tev ir āķis sameties. Stop. Stingeri esi uzlicis. Kas te nav labi? Stingers nav uzlikts uz karabīgas. Uzliec visu un aizmirst uzāķēt. Ko šito? Tas normāli. Pagājušā copē tieši tāpat pakās vienu. Principā mēs ejam uz fokumus ar vienu uzreiz 90 vajadzētu noķert. Nu tā, lai droši. Un tad pāriesim uz mazākiem mānekļiem, lai salasīt tās 10. Jā, pasties, ka mums ir... Labi. Pirmais metiens tiešām pusgadu laikā. Jā. Sapinās. Bet tas labi, varbūt es pirmo nepaņēmu. Mēģināsim iztaisnot. Es tieši šitiem te sēklas sanāk reputāts, šitiem te ietādi. Tas 10 metriem 15 sākās.
uz zāles uzreiz. Pirmais metiens. Bet tas labi. Tas labi. Beidz mierināt. Tev viss izdosies. Pacietība. Jā. Kaut kā neķerās. Pagi, tu vienkārši šaus vaļā. Arī godīgi smaiznirs, kā tas jādara. Galvenais prāts stingrs tur. Jā, to es atceros vēl. Neticami? Nav liela. Mētā, nav tur. Nav liela, bet... Bet varbūt būs 80. Nu, nē. Šitā nebūs 80, bet ieskaits zivs ir. Ček! Paldies, un tā. Kādas makšķerniekiem attiecības ar zvejniekiem šitien? Es domāju, ka labi sadzīvo. Sadzīvo savā starpā. Atis ir ieinteresēts, protams, kā inspektors šeit galvenais ieinteresēts, lai būtu kārtība. Bet tai pašā laikā, kā es teicu, lai arī tiktu, lai var tie zvejnieki arī tomēr noķert kaut kādu zivi. Un viņi jau tomēr uz balto zivi iet vairāk, tad viņi tur breksi ņem, breksi pārsvarā. Un viņiem, cits zivs pārsvarā nav. Breksi jau viņiem zušu mūrdi ir, zušu mūrdi. Tikko uzsekoja, atnāca līdz laivai. Jā? Jā. Un tas tāds vairāk tāds. Paņēma līdzi gandrīz. Tip copa bija. Jū. Jā, Tomiņ, man biežāk ar tevi jārunā, man vienkārši reiz piesit zivs. Kaut kāds kosmos. Jā, din. Beidzot kaut ko... Kaut kas, ko par līdeku var saukt. Bišķi pamainījām vietu. Sapratām, ka kaut ko dabūt. Ko laižam, lai kaut? Viss. Labs. Skatījos, kā Svenam gāja Zviedrijā, un viņam bija iedot jauna spola, Genesis 1, vai es nezinu, vai es pareizi izrunāju vai nē. Un baigi reklamēja, ka nav iespējams uzmest ar viņu nekādu bārdu, nekādu variantu. Tad Svens arī testēja, un viņam bija tāda vienošanās, ja viņš uzmetīs bārdu, viņš dabūs to spolu pa brīvu. Tad viņš to visu Zviedrijas copas laiku copēja un mētāja, visādus iespējamos mānekļus, tur visu kaut ko, neuzmet arī bārdu. Viņš man pārdeva to produktu. Es aizbraucu, iegādājos. Tagad atbrauc makšķerēt, met un man ir bārda. Un es čakarējos jau 5 minūtes. Es varu to spolu pa brīvu dabūt vēl. Basketbolu ir spēlēt daudz vieglāk. Es ir pačīstīt. Labi spola. Nav tik slikti. Man patīk. Bet bārdu es uzmetu. Zivs. Tas būtu labi. Šitas saucās atstāja mānekli ūdenī. Eita nos. Es negaidīju to stāšanu, es vienkārši ēdu mierīgi. Tā nebūtu. Atstāju māneklai mierīgi valks un paņēmu smoka līdeciņu. Ko laižam atpakaļ? Tepat pie laivas galvenais. Terri, vai tad, kad jūs ēdat pusdienas, atstājat mānekli ūdenī? Grūtā copa iekačījā Gunāra var kaut ko. Šī ir mana pirmā zivs ar aparātiem. Līdz šim es nevienu līdeku neesmu noķēris. Nopietni? Ar panoptikas. Šitā ir pirmā. Šitā tev ir pirmā? Jā. Viss ir sabojājis atstiku. Viņš noķērs šodien ir 7,1. Jau! Davai, airē!
ja mums nevienam nav zivs, tad Ginč, tu esi zaudējis oficiāli. Paga. Es atvainojos. Paga, nē, mums... Tas ir tas pats, kas mēs varam spēlēt, un ja mēs spēlējam... Jā, bet es esmu iedevis tev savu makšķeri, tev savu svētību. Kas tev man pašam paliek? Tava pieredze. Sports ir nežēlīgs. Jā. Nu, nē. Vienkārši... Nē. 4. Davai. Bet tu esi ar mieru par to? Nē, visiem vienādi. Gunār! Te iet provokācija. Viņi man grib izpeldināt. Labi, iztēlēsimies, ka tev ir pieķēris, es parādu savas emocijas. Emocijas? Labi, pagaidām vēl ne. Tās emocijas nevar tā vienkārši parādīt. Tam ir jānotiek. Tur pafilmēt ekrānu. Ekrānā var redzēt, ka ir 1,6, 1,5 dziļums. Ko tur vēl rāda? Ūdens temperatūra. Zivis, reku. Tās ir zivis? Tās ir zivis, jā. 2 līdaks. Tas nav zivis, tas ir zelts. 2 līdaks un 1 liels. Un kaut kāds 3 kg asars sēž gruntē, gaida. Ko gaida? Nāriņu. Kur tev fāči pa Ventu vairāk copē, ja? Venta, Gulbju ezers. Jā. Nu, viņš copē tur, kur ķerās. Dublis, numur, nu cik? 3007. Nožēlojami. Es gan esmu priecīgs, jo es esmu ļoti labi pavadījis laiku ar draugiem. Labi, forši pamakšķerējuši esam, daba tomēr usma. Usmas meķi braucat tur, garšīgs karbonāds, arī pieklāja garšīgs aliņš. Arī burgerim nebija nevainas. Un ar zivīm būtu daudz foršāk. Mums vajag atrast savu klondaiku. Bišķi agresīvāk, dāmas, bišķi agresīvāk uzvedamies, nu. Aiziet. Šauj, nu! Kā tā manifestēšana notiekās tad citādāk? Šauj! Aiziet! Līdeks mēs dabījām, satikām daudzus foršus cilvēkus, pavadījām fantastisku dienu uz ūdens. Jā. Ļoti dažādi bija saule, lietas, vējš, bezvējš, vētra. Lielās šodien, noslēguši. Zālēs kaut kur. Noslēguši savu barošanās sistēmu un vispār nebija. Viņi sēduši tā kā šitie knišļi. Jā, tik uzbāzīgas. Jā. Tā aktivitāte, protams, jau nebija tā kā gaidījām. Tā kā cerējām, bet vienu 85 līdzekļu smuku dabujām. Tāda labā formā, sportisku. Bija pēns vakars. Principā ar šo vienu zivi izdevās vakars arī. Kur foršāk, laivā bez copas vai Ķīnā dzīvoklī? Laikam laivā bez copas, jā. Pārliecinoši. Viss, čau, draugi. Paldies par iespēju.